darba iecerē man radās pandēmijas laikā, dzīvojot izolācijā, kad man laikam ļoti pietrūka komunikācijas un tāda emocijas no tādas cilvēciskas tikšanās. Mūsu komunikācijas veids vispār ir kardināli mainījies. Pasaule kā kļuvusi mazāka un informācija var izplatīties daudz straujāk. Un šie emoji, ar viņiem ārkārtīgi viegli ir izteikt gan savu garstāvokli, attieksmi. Es pat teiktu, ka tie ir kā mūsu komunikācijas fast food. Šis jautājums, ko vadis, tad, kur mēs ejam, es domāju tieši šajā komunikācijas ziņā, kā tas cik strauji mainās, vai tas mums patīk. Un apskatot visu izstādi, es faktiski nonācu pie secinājuma, ka mākslinieki neatbild uz jautājumu, ko vadis, kurp mēs ejam. Ar saviem darbiem viņi uzdod vēl vairāk jautājumu sabiedrībai, daudz sāpīgi jautājumu. Gan par vides ziņā, kurp mēs ejam, komunikācijas ziņā. Gan arī visas jomas tiek aptvērtas, bet tie ir vēl vairāk jautājumu. Tie ir tehniski ir miksētas divas tehnikas. Vilnas filcējums, lai es iegūtu to trīsdimensionāla formu, jā, tāda bija mana iecerē. Un tekstila kolāža. Tur ir vairāk iespēja spēlēties ar krāsu toņiem, kad var likt kārtu kārtām. Tā it kā man vienmēr bijis iemīļotākā tehnika, bet pēdējā laikā es izmantoju arī diezgan daudz vilnas filcējumu, tieši lai iegūtu apjomu. Uz tēmām atbildēt jau var, es domāju, ka jebkurā mākslas disciplīnā, vienkārši tekstila māksla, manā ieskatā ir laikam visdaudzpusīgākā, jo tā var būt gan trīsdimensionāla skulptūra, gan instalācija konceptuāla, gan klasiskais gobelēns, gan tekstila mozaīka, batika, galu galā valkājums apģērbs, tas var būt jebkas. Tekstila māksla ārkārtīgi strauji attīstās. Tiešām, ja tas kādreiz bija tādos stingros rāmjos, tad tagad neierobežot materiālu izvēle notiekās. Un es domāju, ka tādēļ arī ir vieglāk izteikt savus pārdzīvojumus vai tās emocijas, vai atbildēt uz šiem sāpīgiem jautājumiem, jo var piemeklēt attiecīgu materiālu, vai tu gribi apaļskulptūru, vai tekstilnieks var gandrīz jebko. Tā materiāla, pilnīgi neierobežot tā materiāla izvēle ir atšķirībā no varbūt gleznotājiem, kam ir vienkārši plakne, kur viņam ir jāizsakās, tad mēs varam ņemt visu telpu.